Re, viss ēters ir te! Cilvēki ar kustību traucējumiem jau vairāk nekā 7 gadus gaida, kad pludmale Daugavpilī tiks pielāgota tā, lai arī viņiem tā būtu pieejama. Iztērējot 169 000 eiro, Daugavpils dome it kā iekārtoja vidi cilvēkiem ar kustību traucējumiem, bet patiesībā viņiem tā arī nav iespējas baudīt pilnvērtīgu peldēšanās prieku. Daži gan ar grūtībām ir iemanījušies nokļūt ūdenī, bet daudz ratiņkrēslos sēdošie joprojām tikai noskatās no krasta. Kādreiz multfilmā teica, mēs taisījām, bet visu gatavu nedabūjām. Tā arī šodien izskatās, ka it kā ir daudz, kas paveikts, bet daudz, kas nav pārdomāts. Tā par labiekārtoto pludmali saka Anna, kura jau 7 gadus mēģina panākt iespēju arī cilvēkiem ratiņkrēslos baudīt peldēšanās prieku. Brīdī, kad RTV ierodas Daugavpils Stropu ezera pludmalē, pašvaldības policisti pludmales glābēji mēģina saprast, kā darbojas krēslas, kurš palīdz ratiņkrēslā esošiem cilvēkiem nokļūt ūdenī. Bet nekas neizdodas. Izrādās, objekts nemaz nav nodots eksploatācijā. Bet nekāda informācija par to neliecina. Un personas ar kustību traucējumiem ir devušās, lai peldētos. Taču nekā. Pagaidām neesmu mēģinājusi. Bet dažas dienas iepriekš vēl nekas nedarbojās. Vienkārši nebija baterija laikam vai kaut kas tam līdzīgs. Silvijai iekārtu aizliec izmantot pašvaldības policisti. Tomēr brīdi vēlāk pēc RTV izrādītās intereses par notiekošo pludmalē ātri vien ierodas būvfirmas PS Aviron pārstāvis, kurš sevi nosauc vārdā Sergejs. Uz vārdu atsakoties nosaukt. Viņš Silvijai tomēr ļauj izmēģināt uzstādīto, bet eksploatācijā nenodoto iekārtu. Vīrietis gan nemākot valsts valodu un kameras priekšā runāt atsakās. Tomēr sarunā ar invalīdu biedrību izskan savstarpējās pretenzijas. Bija taču paredzēts, ka būs kā atpūtas zona. Bet es jums oponēšu, ka tika mums dots projekta uzdevums, tad runas par tādu atpūtas vietu pat nebija. Sarūktināmu par gadiem solīto un neizpildīto no Daugavpils domes puses pauš Silvija. Gribējās, lai ātrāk viss tas notiktu. Slikti ir tas, kad tur nav kušete, guļamā vieta, kur var pārģērbties. Tur ir tikai krēsls. Es, piemēram, uz krēsla varu pārģērbties, bet arī grūti ir, bet uz kušetes ir vislabākais. Man patīk, ka ir uztaisīts, bet žēl, ka ne līdz galām. Daugavpils pilsētas domē, kas ir objekta pasūtītājs, RTV tā arī nespēja atbildēt, kāpēc ir radusies situācija, ka objekts tomēr nav pielāgots invalīdu vajadzībām. Saka vien to, ka atbildība jāuzņemoties būvniekam. Noteikti tā ir būvu uzņēmēja, varbūt tāda neizdarība. Tomēr, kamēr vēl nav saņemta atzīme par būvobjekta nodošanu eksploatācijā, tātad šī atbildība gulstas uz būvuzņēmēju. Tagad pēc mediju intereses vietvara veikšot pārrunas ar būvuzņēmēju un objekts tuvākos nedēļu laikā tikšot nodots eksploatācijā. Daugavpils būvvaldes vadītājas vietniece Nedzežde Ģiptere telefona sarunā ar RTV atklāja, ka, lai gan objekts nav nodots eksploatācijā, tas nesot bīstams un solīja, ka tuvākajās dienās visi dokumenti tikšot sakārtoti. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.